kas tad ir top 500? Top 500 nav tikai skaitļu rindas. Top 500 ir gada notikums, gada grāmata, ko mēs esam sastādījuši pateicoties mūsu sponsoriem. Tā kā liels paldies Lursoftam, DNB bankai, Lija. Un tā visa sponsoru bagātība mums ļauj šodien satikties. Vincenta ekspresīvais otrs triepiens šeit atgādina tādu kā kokdzelumu, kokgrebumu. Akcijas sabiedrība Latvijas finiers, dāmas un kungi! Lūdzu pārstāv uz skatuves! Balvu aicinu pasniegt Latvijas lauksaimniecības universitātes meža katedras dekānu Dāgni Dubrovski! Lūdzu kungus uz skatuvi! Paldies par novērtējumu, kas apliecina arī žūrijas kompetenci. Un, protams, liels gods saņem tādu vispārēju novērtējumu, ir sevišķi kā ražotājs, un liels prieks saņemt no augstskolas rokām, kas ir kaldinājusi lielāko daļu mūsu speciālistu, kas strādā mūsu uzņēmumus un grupas uzņēmumos. Sakiet, lūdzu, ko jūs redzat un ko jūs domājat, kad skatāties uz Latvijas balto bērzu? Es gribētu teikt, ka skatoties uz Latvijas balto bērzu, mēs katrs ieraugam kaut ko citu. Un, piemēram, aizejot uz restorānu, es ticu, ka pavārs, paskatoties uz zaķi vai stirnu ar brūnām acīm un garām skropstām, viņš neredz kotleti. Uzņēmē darbības vide ir tā, kuru mēs kopīgi veidojam. Un, protams, dienas biznesa, kā ļoti svarīgs biznesa balss jau mediju vidū, tad mēs kopā šo ziņu varam aiznest līdz mūsu likumdevējiem. Vai likumdevēji un politiķi dzird, ko lielie darba devēji, kas ir arī šīs valsts uzturētāji un ģeneratori dzird? Es domāju, ka šobrīd jau mēs esam tomēr nostiprinājuši un iekarojuši to reputāciju, ka uzņēmumi, kad likuma normu veidotāji neuzdrošinās pieņemt tādus likumus, kuri nav saskaņoti ar darba devējiem. Vai to var sagaidīt arī no jaunās valdības? Es domāju, ka jaunā valdība iespējams gribēs un centīsies no tā izvairīties, bet mēs noteikti būsim gana prasīgi un acīgi, lai to nepieļautu. Kā pēdējais jautājums, kā patīk šis pasākums? O, fantastisks pasākums, jo pēc smagas un grūtas darba dienas, es domāju, ka viss ir priecīgi satikties un tiešām priecāties par tiem, kuri ir spēcīgākie, labākie, kur izdarīšu daudz, daudz vairāk nekā viņu citi nozares dalībnieki. Un par to viņiem arī šodien pateicība un balvas. Trīs labas lietas un tās visas no stikla. Krūze, glāze, karafe. Trīs stikla lietas, labas lietas, ceturtā no sirds dāmas un kungi, Valmieras stikla šķiedrā. Lūdzu uz skatuvi. Balvu pasniedz Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktors Andris Ozols. Un tad, kad grūti laiki, kā tagad, kad mēs atgūstamies no krīzes, tad par eksportētājiem, un Balva tieši tā arī sauc, top 500 eksportētājs, par eksportētājiem mēs atceramies un viņus, nu, manuprāt, ļoti pienācīgi godinam. Tad, kad ir labi laiki, tad piemirstās, un tagad bija lielā krīze, ja tā var teikt, tad kļuva labāk, tagad atkal attapāmies. Bet LIA, Latvijas investīciju un attīstības aģentūra, par eksportētājiem nav aizmirsusi nekad, ikdienas. Es domāju, ka Andris Brutāna kungs arī to apstiprinās. Un uzņēmums saņem balvu nominācijā top 500 eksportētājs. Un balvu saņem tāds uzņēmums, kas ne tikai ar savu produkciju ir plaši pazīstams pasaulē, bet kuram ir kļuvis par šauru, un jau stipri par šauru Latvijā arī ar savām ražotnēm. Proti pirmā ārpus Latvijas ražotne bija Lielbritānijā, un tagad viņi būvē jaunu ražotni Amerikas Savienotajās valstīs. Tā kā es no sirds apsveicu mūsu zināmu simbolu ražošanā, ražošanā no stikla, Valmieras stikla šķiedra Andris Brutāna kungs. Nu, es domāju, ka mēs visi varam novērtēt, ka uzņēmuma darbība vidē pakapiniski iet uz labo pusi. Es ar to tas ir novērtējums pozitīvi.
jautājums, kā biznes var arī mēģināt drusku ietekmēt politikus, ministrus, valdību, lai tomēr arī valdībā vairāk klausās un politika vairāk klausās, ko sāk uzņemēt. Šeit tomēr ir visi lieli nodokļu maksātāji, visi lieli darbinieki nodarbinātāji, vai viņu balsis, tā skaitā jūsējas, tiešām valdība nevar sadzirdēt šo balsi? Lielos vilcienus jā, bet tiklīdz mēs sākam runāt jau par konkrētām detaļām un par konkrētām iniciatīvu un priekšlikumiem, kur, diemžēl, nu, lielāka daļa no tā iniciatīva kaut kur arī pazūd. Jā. Bet, principā, es domāju, ka jebkurām uzņēmēm ir ko teikt, kur ir ko inicēt. Jā, paskatieties. Atvērtie acu simboli. Dievietis cienīgs gleznas fons, liktenīgā sieviete centrā, mandeļveida acis. Šī glezna, šis portrets ir uzskatāms par izcilu naturālisma un ornamentālās dekoratīvitātes savienojumu. Salīdziniet rokas, seja, pievērsiet uzmanību pleitai un krēslam tur fonā. Es izslāpšu un domāju, kas tad varētu būt nominants? Jā, es aizmirstu piebilst, ka Adeles tēvs bija vairāku Habsburgu impērijas lielāko banku galva. Dāmas un kungi, Svedbank! Lūdzu, skatuvi! Pelnošākie mēs noteikti varam būt tikai tādēļ, ka mūsu klienti un uzņēmēji arī šobrīd pelna labi, un mēs jau varam pelnīt tikai tik daudz, cik kopumā gan uzņēmēji, gan sabiedrība jūtās finansiāli stabila. Tādēļ paldies par šo novērtējumu, un lai arī nākotnē mums ir visiem labi peļņi. Tātad, kāpēc tas nevarētu būt? Pārbraucies no punkta A uz punktu B, un tā varētu būt vilciena kupija. Dāmas un kungi, valsts akcijas sabiedrība Latvijas dzelzceļš. Uzņēmumam, kura galvenā filozofija ir būt pēc iespējas kvalitatīvākam, bet arī pēc iespējas lētākam, jo mēs kopā ar saviem partneriem, mostām, ekspeditoriem strādājam paaugstinātos konkurences apstākļos, samiemt šo balvu ir sevišķi patīkami. Un, nu, ko vajadzētu teikt, protams, paldies organizatoriem par šo balvu. Noteikti, ko vajadzētu pateikt, nu, kā bez tā, paldies mūsu, ka mēs šo balvu nebūtu iespējuši saņemt bez mūsu lielā 12 tūkstošu darbinieku kolektīva, bet mēs esam gudri cilvēki un saprotam, ka lielākais paldies šai balvai ir mūsu finanses direktoram. Galvenais ir pareizi salikt ciparus. Tā kā... Ko es jums varu vēlēt, lai jums visiem būtu tik labi finanses direktori? Brīnišķīga klusā daba ar top 500 līderiem. Aplausi! Just you and nobody else but you. I want.